2018. gada 1. jūlijā savu darbību uzsāka ārpus ģimenes aprūpes atbalsta centri, jeb kā pašas ģimenes un speciālisti dēvē atbalsta centri. Atbalsta centri Latvijā šobrīd darbojas 18, kurus veidojuši 9 dažādas organizācijas. Atbalsta centri tiek finansēti no valsts budžeta līdzekļiem, un Labklājības ministrija ir noslēgusi ar atbalsta centriem delegējuma līgumus. Tādējādi atbalsta centra sniegtos pakalpojumus ģimenes var saņemt bez maksas. Atbalsta centra darbības mērķis ir nodrošināt tādu pasākumu kopumu, kurš veicina bez vecāku gādības palikušo bērnu labklājību, drošību un patstāvību. Kā arī atbalsta centra viens no uzdevumiem ir veicināt audžģimeņu, specializēto audžģimenu, adoptētāju, viesģimeņu un aizbildņu skaitu pieaugumu. Tādēļ atbalsta centri nodrošina potenciālo audžģimeņu, specializēto audžģimeņu un adoptētāju mācības. Un psihologa atzinuma sagatavošanu kāda no minētā statusa iegūšanai. Audžģimenēm atbalsta centra speciālisti izstrādā audžģimenes atbalsta un tajā ievietotā bērna individuālās attīstības plānu. Atbilstoši izvirzītajiem mērķim un definētajām problēmām var tik piesaistīti dažādu jomu speciālisti. Gan ģimenēm, gan bērniem. Bērniem ir iespēja saņemt dažādus sociālās rehabilitācijas pakalpojumus, atbilstoši bērnu individuālajām vajadzībām, lai mazinātu traumu radītās sekas. Tāpat audžģimenes atbalsta centrā var saņemt sociālā darbinieka, psihologa konsultācijas un vienu otru stiprināt atbalsta grupās, kur viņi savstarpēji var dalīties savā pieredzē, gūtajās zināšanās un gūt emocionālu stiprinājumu. Savukārt aizbildņi, adoptētāji un viesģimenes atbalsta centrā var saņemt psihologu konsultācijas un piedalīties atbalsta grupās. Joprojām no sociālajiem dienestiem un bārintiesas tiek saņemti jautājumi par to, vai šai mērgrupai pakalpojumi arī ir pieejami bez maksas. Jā, aizbildņiem, adoptētājiem un viesģimenēm šie pakalpojumi, tāpat kā audžģimenēm, ir pieejami bez maksas. Aicinu bārintiesas un sociālos dienestus sadarboties ar atbalsta centriem, jo tikai darbs komandā ļaus pieņemt lēmumus, vieglāk organizēt darbu un kopīgi virzīties uz vienota mērķa sasniegšanu, tas ir bērnam atgriezties vai nu bioloģiskajā ģimenē, vai arī, ja tas nav iespējams, nodrošināt iespēju augt ģimeniskā vidē un uzturēt kontaktus ar bioloģiskajiem vecākiem un citām bērnam tuvām personām.